Yeah. Ko teici? Nu, bet tu droši, ej, meitiņ, brauc šurpu, tie kolosās pasākums. Jā. Sēklu bibliotēkas atkūnošana. Tie salda šķirnes, kuras esmu sācis saldas krāpu kolekcijā. Kas viņam ir, kad pāksts zaļā krāsā līdz pusmetram izauga, pašas viņa sauga kaut kur pār diviem metriem. Nu, kaut kurš pieci man pat var sanākt, bet nu, kārtas augstāk par diviem metriem mazāk nelikt. Viņa ir garšīga ar to, ka viņa, ja parastās sviesta pupiņas ir, nu, ka viņas tādas nenobriedušas, tad šīs viņas ir pajēlas, ka man nenobriedušas. Viņām vajag, ka pupiņa jau sāk veidoties, tad viņai tā garša ir tāda pikantāka, tāda sāpīgāka. Tas tā vienīgi dzīsli jānovāk. Reku pudelē ir pāks, bet parādīt, ka gari pirmā pudelē ar brūnu uzrakstu. Jā, tā pie labāka variantas izjaukt tā. Viens ir arī tas, nu, man tās pulpas pagājuši, ka bija ļoti, es saku, kad slikts pupu gads, jo pa lielākam nenogatavojās. Tad viņas ir tās, kas jau vienmēr ļoti ražīgs un arī ļoti labi nokatavojas. Ja mums bija septembrī jau sauna un man viena šķirne vērbā bija, kas vispārībā visas zaļas nosauna. Tas tā pa tā. Un tas zirņi. Nu, zirņus es esmu iegādājis 20-25 gadus atpakaļ tirgu. Tie izauga pār 2 metri. Brūni lieli zirņi. Tie nav lauka zirņi. Nu, tie tā kā rauzāko sēju. Un viņam gan diezgan pasmaks svars ir. Viņam pamatīgs kārtas veids. Un garšīgi ir. Šīs pupas paši par sevi nav pārāk garšīgas, jo tieši pupiņas vārīt. Nu, viņam tā garša tā, bet nu, vērtīgākais tā pāksts. Un pāksts ļoti garšīgi, nu, ko es ieteiktu pagatavot, kad izvāra, novāk, protams, mīzu, sagriež mazos ēdamos kapaliņos, izvāra sausūdenī, un tad viegli apcep sviestā un var rolu sajaukt pārjaukt. Apcep. Nu, tas tā sātīgs ēdiens ir kāds tā ēd. Tā. Jā. Kas gribēs bumpas? Un kas gribēs zirņas? Zirņas bija mazi. Šogad bija ļoti tālkāji. Uz lauku viņa rauka, tad tā viņa vienkārši no, tādi maigā. Jā, kam vēl? Kur man ir sejas patrājumi? Un es varu pateikt, nu, teicu, ka rādīt, ekrāna man īsti nav ko rādīt. Man ir bija telefons, nu, fotoaparāts ar kamerā. Bet es varu ieteikt, ja kā saucē tomātus siltumnīcā, ļoti labs veids ir. Pirms stādīšanu kārtīgi salē, vismaz pulspāns ir nevairāk, tur arī mēslis un visu pārējus ar salēt kopu, nu, es arī nātru virts uzliek, salēt, un tad iestādīt, pēc tam uzliek kartons, visu asēm nelaicīt.
tiešām izaug tādu pašu. Pipariem bija, paprikai viņi izauga mazāk augu, viņi laikam tās sapņas nav tik dzīves, bet tomātiem nebija atšķirības, vai viņi slaistīja, vai viņi nebija laistīja. Jā, viens ir tas, kad viņi nu, gaisa ir sausāks, nestigmo, un arī tas, kad nu, man nebija kur sīpos rāvētas, šogad izrāvēja siltumā. Nebija interesanti. Tā, nu, tādu pieredzi es tad domāju. Varas kartons, un jau biezākā slānī, protams, jau ir labāk, jo izskait kaut kādu zaugšu. Zemē jau mitram piedzīt. Es kāpīju, jūs iesāku tas vēl? Nē. Jūs viņu likāt. Tas vienkārši bija tas, nu, kartons, arī bija tie gofrēķi, no es tāpēc rādu. Jā, iznāk, viņš bija Nu, gulēja arī, bet tā nevarās, ka būtu vairāk pavērši. Jo man viens arī bija tas, ka es viņus uzreiz neuzliku, man bija sastādīt un pēc kādu brīžu, jo tā virskāpja ir labašu. Jā. Tā var izmēģināt. Par piebalstošai nekalu, es arī zinu, ka nu... Pats neesmu mēģinājis, bet, nu, tiksim, Sibīrijās, es skatos, ir daudz tos YouTube kanāls, arī viena sieviete tieši tādu pašu metodu. Siltumnīcā noklāja viņa ravīzēm trijās kārtās, un viss vairs nelaist, visu sezonu. Es arī mēģināju ravīzi, bet man to nebija tik daudz. Nu, pats tas kartona audzēja, varbūt ļoti labiem rezultātiem. Vēl viena metoda, kā nelaistīt, ir vienkārši tas tādīt siltumnīcā gar ārējo malu, lai stākums tā kā ir ārkus, jauk, visi jauk, un augu priekš. Arī nav jālaist. Man kā ir Eriks. Šodien esmu paņēmis līdz divas sarkas. Viens ir citronlijānas. Daudzgadīgs goļņājošs augs, ko var, nezinu, piesētā uz sētas kaut kur palaist. Un viņš dod ogas. Un tējai var vākt. Tēja ir tāds tā kā stimulants, var aizvietot kapiju, uz mani viņš nu, forši iedarbojās, man patīk. Un ir jāskatās tikai cilvēkiem ar asinsspiedienu, jā, kad ir, nu, lai mēs ir drošinātājs, kā teikt. Jā, tas ar to uzmanīgi ir... Lieto no rīta. Viņš palaukt, es viņu, teiksim, tā, nu, darba, teiksim, vienu sākot ap 11, 12. Man viņš, nu, aizkustina, teiksim, jā. Nu, es neesmu mērījis, man patreiz nav ar to problēmu, nu, es jūtos labi, teiksim, viņu lietojot, jā, nu, nu visi kārtības tā. Neregulāri, jā, bet man, nu, nepatīk reizēm tas kafija, kafija dod tādu drebuli, ja? A viņa tādas patīkam un maigāk, teiksim, ir tāda. Arī plus daudzgadīga, neprasa neko, nu, no tiem tikai sākumā. Tā īsti ražot viņa sāk, nezinu, kaut kādā 5. 7. Gadā. Nu, kā kurā, teiksim, vietā tas, teiksim, nu, no apkopas un laika apstākļiem un vispārējā, ja? Tas ir viens, un otrs no sēklām ir ķirbi, pats neesmu baigais ķirbi cienītājs, bet šie man ir absolūti favorīti, ir ručī, kuri ir bijuši maziņi, miltaini, fantastiski, vienkārši vislabākie no tirgiem var dabūt, manuprāt, ļoti miltaini, ja ieliek, teiksim, nezinu, sautējumos zupās un, teiksim, dod citiem, kuriem, nu, pagaršo, viņi nepateiks, ka tas ir ķirbis tur klāt. Viņš, nu, patīk, viņš ir kompakts, viņš dod vairākus tos vairāk kogas, ja, un kuras, nu, nav kaut kāds milzenis jākā nos. Es viņus palaidu kaut kādus kokos, ir pie sienas, un tad, nu, uzrāpjās un pats karājās, un arī dekoratīvs ir, un mans arī favorīts daudzgadīgs, jau daudz gadus audzēja jau viņu, un šogad bija slikts ķirbju gads, bet viņi izauga. Nē, tad vienīgie viņi būs. Nē, viņi būs saziedējušie. Viņi ir partizāni. Viņam ir partizāni. Man ir, tā, es nu, necenšos uzturēt kaut ko ļoti tīru, teiksim tā. Es vairāk mēģinu visu to savu sistēmu, kā es veidoju, pēc iespējas mazāk darbu ieguldīt. Mans uzdevums ir, teiksim, nu, maksimums iestādīt, ja, un maksimums novākt. Pārējais, lai viņi, nu, nebūs ūdens, nu, nebūs, ja, tur, nu, tad es mēģinu iestādīt viņas tādas iezemies, lai saules lamatas, teiksim, tā padomāt jau sākumā vairāk,
lai sastādīts tādās vietās, lai viņš pats augu. Un tas, ko es meklēju, ir vairāk daudzgadīgi augļi, nu, kurus nu, vienreiz iestādi, un tad nu, ar gadiem viņš paliek tikai labāk. Ja? Nu, nevis katru gadu atkal uz rīns jāiet, tur kaut kas tur jādara. Tā. Vēl ir novērots, ka uz kura ķirvi šķirnei nav tāda tendence saziedēt ar citām šķirnēm. Viņi diezgan labi saglabājās parastos apstākļos nemainīgi. Paldies, Ne, viņa ar rokam arī dodas. Es zinu, ka te jālieto tieši tās lapas. Zai. Gan lapas, gan arī to, tas jovas, tad tas ir šotiņš jau tāds. Nu. Vēl viņam visu kaut kādu pielietojumu ir, bet nu, es patreiz viņu tējās. Līdz tam tālāk neesmu ticis. Citrām kvijām 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 18 un 8. Jā, jā. Bet zinot, kāda bija vecā māma, viņa nav ar dzīvē pateikt, bet visticamāk viņas ir daudz sanāks, jo kā viņa, nu tik tā viņa. Nu, tas nāk no Engures, bet ja to tur nedaudz smilšēja tā, tā zeme. Kā tā, nezinu, ko viņas varētu īpaši, mēs par cūku. Vienīgi, ko novērām, ka viņas var dzīvot, ir draudzi, ko es runāju, ka kukaiņiši. Tad to es nezinu, kā, es jau vienreiz labāk vai kaut kā. Te jūs varētu būt iekšā tie kukaiņi. Viņa jau tāpat no ar tiem kukaiņiešiem, no tā, ka jums tur ir tā kuka neizauž. Viņa izauga, viņa tā dīga kukaiņa cauru. Jā? Nu, bet viņš auga cauru. Jā, bet ir visu, ka tāda atkal zemi ir inficēta, no tā kukša ir. Nu, jā, tā kā... Nē, kāšu pulpā, ne arī izsaudēja, bet tagad pēdējā laikā cūka pulpā, tā problēma, ka viņi arī varēja agrāk nebija. Un es jau pārstīs vārot ar pulpu, jau ir tādu. Nezinu, kā tā ir problēma. Tas ir jums, jā? Jā. Visu saudēšanu. Un cik daudz gribēja tās pulpas? Tas laikam ir man, bet tas laikam bija pats pārspīlējis ar jo sīli tikai ne. Ņem vēl, bet viss. Dāsni ļaudis. Tāds vienīgais vērts, nu tāds rājas. Jā, Sālspils, tāpat. Vienīgais tāds augs, kas ir audzis dzimtas dārzos gadu desmitiem, ir šitās te, ir diezgan daudz. Bet viņš, tas ir kaut kas līdzīgs balāndē, tikai sarkāns, varēja ir savākos un ļoti garšīgs. Vecām dārzā atgalē audzis ir gadu desmitiem. Sarkanā balāndē, viņa tā var sākt, viņš laikam ir kaut kāda balodene, bet botāniskā nosaukuma. Balodene, viņa saziedās arī ar balāndām. Šitā ne, viņa tā pat visu laiku dzīvo, jā, tā viņa dzīvo, un viņu visādās ārzemēs ārkās pināts un ļoti ciena. Viņa ir ļoti garšīga. Viņa ir pavasarī agri vai? Pavasarī, bet viņa ir visu punkts, viņa auga jau tās liela punkta. Nē, bet viņa savās viņā daudzgadīgi ir ļoti, viņai patīk arī iekarot dārzes. Tad mēs tā uzmanīgi, viņa ir ļoti garšīga. Kā, viņa pārzīmo? Nu, sēklas pārzīmo. Sēklas arī tāds kā naudiņas izskatās, tikai mazāks nekā. Tad viņa būs jāzīmo? Ja siltumnīcā, tad ir ļoti kādi. Pagājušana siltām siltumnīcām, bet fantasies
ka rinda ar šitiem sarkaniem augiem, ko vispār noplūst, viņš atauga ļoti ātri. Sarkana bieza balā, tāda lielākā mūsu. Tiešām vienšķīgi no Latgales dārziem atceļojas. Pirmts maktams vienīgais principā. Pārējais nav nekas tāds sens. Tās pašas caurmanās cūkupupas, mums arī līdz ir. Bet vēl ir sarkanās cūkupupas, ir kādam interesanti. Bet man liekas, ka tajās nav caurumu. Jā, ir. Atvainojot. Nekas, ka tās neatrāt, tās arī. Tās ir neko īpaši neatšķirs ar krāsu. Smuki zupsana. Un arī mēs viņus saldējam, mums pilna saldētu ar cūkupām. Samēcīt mīkli zaļās sarkanās un vienu pašu novāru un zupā iebāru. Ļoti dienšķīgi. Jā. Kukurūza. Jā, ir arī kukurūza. Tā ir kaut kāda arī sena šķirne, bet nu nav Latvijas šķirne, bet Amerikā, Kanādā izveidota, bet speciāli vēsiem klimatiem īsām vasarā. Ļoti ārāti nogatavojas lielas garšīgas bāves. Esot viņām senās, senu laiku kukurūzu garša. Es nezinu, kāda ir jaunā laika kukurūzu garša. Ir kā vienīgā, ko mēs audzējam, bet ir garša. Izauga. Un piecu puka daugas, tā mēs ir novācam. Super. Šitās izauga. Viņas ir, varbūt, nav kāds milzīgās. Jā. Cik vāli? Tīvas, laikam, vālīts, uz to vienu nav tik. Man liekas, trīs augi kaut kam bija. Bet smukas vālīts viss izveidojās. Nu, visas trīs izveidojās vālīts, jā? Jā, divas mani kamatā. Nu, jā. Un, jā, vien izveidojās. Mēs mums arī iesaldējām un arī metam kā zupām saldējumiem. Tā kā tas mums arī ļoti ražīja. Nu, tāds foršs. Vienīgās kukurūzes. Vienīgās kukurūzes, kas man patīk, kā to mēs saldzējuši. Bet tā, cukuru kukurūdzu vēl parasti? Tiet kā cukuru, jā, saldā. 75. Dienās, jā, no iesaišanas līdz zupai. Mums ekstrā arī bērni vārsiem, jo bērniem kukurūdzu ir vismīļākām, kur mēs pasūtījām no internetu. Bet viņi varbūt, tā kā viņi ēst tādu zaļu no vāles, nezinu, kaut kādas tur tās, nezinu, poļu vai kādas šķirnes, ko mēs sakāt, esam pamēģinājuši, no, vienkārši no lielveikala, tās ir bijušas tiešīgākas, tāds maziņas vālīs. Bet šitā garšīga ir nogatavojusies ievākt atbilstoši kukurūzē. Tā ir cukurūzē. Šajās varbūt saldā kukurūzē, nezinu, vai tā cukuru vai sāls vai... To mēs izpētīsim, jā? Jā. Tad vēl kaut kas, duršiem daudziem zinām, ka tas ir visā, viņi sauc par tomatillo, tomatido, tomāts mundieri. Nu, drusciņi te ir, ļoti maz kāds ar maņiem pedrusciņiem. Mēs ļoti mīlam šo augu, vienmēr ievācam, ēdzam gan zaļu, gan taisas ietai prinšķīgas tādas asas saldkāpas mērķis. Tiešām fantastisks augs. Kaut kas ir dārzeņu variants vai dārzeņu variants? Šis ir dārzeņu variants, jā. Dārzeņu fizālis, arī tā viņa sāk. Kuros ņemā? Sēklis ir pirms vairākiem gadiem no sarmaža šķinskas. Jā. Cik liela augļa? Auglīši? Palīja. Jā. Tas nav maziņš, tas ir palīja. Mums jā, pārkalēšu tos apkalciņu, bet mums tā tik liela mums nav. Bet droši vien ir arī tā. Mēs esam pasūtījuši šogad vielu bērnu, ka pienāks zēķi. Nu, šie nav milzīgi, bet tieši diezgan liela un garša. Nu, specifiski tā garša, varbūt kādam negarša. Brokastīs ļoti labi ir tomās vienas guličiņas pizā. Savā pizā. Tā, kas te vēl? Pārāk daudz, kas vai ne? Tas melnē, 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 Puķis, jā, tas nav ētams. Puķis, jā, tas nav ētams. Puķis, jā, mums ir smīmniekiem arī senā viņa ir melnā uzmēršu. Nē, mums puķis. Nē, daudz gadīgi. Nu, iesēļ, daudz gadīgi. Jā, puķis, daudz gadīgi. Tad oranža zelta no tādām vidū, kas ir tāds putekšanāks kā kāds, tu sauti, tad es garas un skaidrs. Jā, tad vēl kas tāds ir. Jā, šī gada atklājums mūsu dārzē ir sandarījis. Ļoti jocīgs odziņas. Ir zināms, jā? Nē. Speciāli tam noteikti ir zināms, un tādien, domāju, ka arī kaut kas līdzīgs tomātiem no tās pašas dzimtas nāk. Mazas mēlnas odziņas, garšo pēc suņa.
dārzā, bet kad uzvārā zapti, vismaz pēc manas iesaca, vispār kaut kas neatkārtojums un fantastiski. Tās mēlnas odziņas aug kā draks. Mēlnas odziņas aug kā draks. Tā mēlnas, kas ir ļoti līdzīga indīgajam augam un arī ir... Jā, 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 līdzīga tā ir naktiņa, līdzīga tā ir vēlna, kā viņa tur sauc. Vēlna, līdzīgā, jā? Jā, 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 ir, viņas laikam nevajadzētu saistīt. Tāda īpatnē, ne? Man bija tā savas, ka viņam neiedrāk, bet tas esam ievārījums. Ievārījums, tāds, tik koža tā krāsta, tāda lillīga zila, tāda neatkārtojuma. Tā kā papri. Jau gaši. Man bija indīga sajūta. Nē, es noteikti indīga. Noteikti. Jā. Jā, tā kā paprikai viņš tad vairāk līdzīgs, vai ne? Paprikai tikai daudz vienkāršāk augu, ļoti liels un tā. Man vienkārši metīšana uz seju papriku, man sāvu šogad. Katru tikai nevajadzētu sajaukt, tā arī Latvijas dārzos iebērgušajām indīgajai versijai, kam ir daudz mazākas odziņas, pēc augs ir mazāk. Nevajadzētu sajaukt. Ne, viņš augs, tas un viņš vai? Ārā. Jā, siltens, bet tomēr viņš ir... Vai stādiņiem audzēju? Ar stādiņiem. Sēja jau martā, jā? Jā, agres, nu, tāpat arī šitā. Jā, vienkārtās. Bet augu ļoti varētu un vajadzē vairāk lietu vietas, kā pausrī laiks ir vajadzētu. Bet no salnās nezinu, protams, ka viss līdzīgi. Tu vēl tāds laikā esi? Kumelītes. Mums kumelītes, ja kādam interesē. Un vēl ir koriandus. Kumelītes arī dažādas. Kumelītes nav mūsu dārgas. Tā Berlīna zilā kumelīte, ir Romas kumelīte. Šī pāp kumelītes. Bet ļoti jau kumelīte, kas auga ļoti agresīva un režīga. Un tā kā pamazām arī dārgas un ir ļoti piešīt. Un vēl ir koriandus, kurš sākotnēji ir salasīju pastaigāt ar Latvijas universitātes botānisko dārzu, bet vairākas gadus jau aug mūsu dārzā un es arī kā krīvā. Tas laikam viss. Es nezinu, kā es varu visiem tiem stāvēt. Jā, es nezinu, kā visi. Bet kā ir? Stāvēt! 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 Nē, tā kā kādas pagrāk kaut nebūt. Visiem nesenāks! Tā, man kaut kas ir būt visiem daudz jāatsevis, vai ne? Tā ir pilds pāli? Jā. Rekur, paņem varbūt šo lapiņas. Zinām, nē, vai tas ir reģistrēts? Jā, kas kur mums ir reģistrēts? Nē, lai viņš nekur būs jā. Kā man darīt? Vienkārši, ka tu cik tu Tā ir ķīnas zaugurene, tā puķa. Tā puķa nav vērta. 4, 5, 6. Tas sandarīs, kas varētu likties indīgi, bet nav indīgi. Jā. Drosmīgi, ja viņi drosmīgi. Atvienīgi, ka tu izdzīvos. Jā. Tad ir kukurūs pašā ātrā. Ātrā pa graudiņu, ātrā pa graudiņu. Telefonu uzrakstījies savējām. Tā, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sieva tēri ir vairāk, jā, klausa sieva. Mājās vēl ir kukurūs. Ir. Nu, nezinu, cārmājās cukurūs, iepriekš bija drošiem. Jā, būs viņai kaut. Tad trīs. Trīs. Tas ir šitā. Un sēpinās cukurūs. Četri, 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 četri
Es atvainojos. Nē, viss kārtībā, nekāda problēma. Nē. Jā. Nu, dārzs finālis. Ar viņam arī stādiņu vajag, jā? 3-4, jā. 5-6. 7-1. 7-1. Nu, re, ir. Nē, vēl to. Kuna līdz? Lai viņam vienam nav visam jālots, jums būs arī jālots šitie te ir papīri. Nu, pēc tam, ka būs kāds brīvs brīdis, vajadzēs locīt. Mēs dabūju pāris burkaunus, iespraudu siltumnīcā un panāku daudz sēklu. Garantēt neko nevaru dabūt to pirmo reizi mūžā, bet nu, tā vēstura viņiem varētu būt vismaz 80 gadi, jo viņi vārts visu laiku paši audzēt uz burkaunus, jo finansiāli apstākļu dēļ nevar mokat, viņi to dara. Garantijas nav pati pirmo reizi sēšu, mēģiniet. Kā izskatās tie burkāni? Normāli skaisti, liktīgi manā mālē no augstnē, liktīgi šitās burkāni. Rapaļu galva vai ar smailu? Vārda, žums, līta, strīveres, autētājiem. Nezinu, man tad ir jāuz. Es vienkārši nebiju gatava tik lielai vēsturē. Serdējiem būs tā burkāna ir tā liela vai maza? Kā gadās, ir tā lielā, gan mazā. Bet viņi cilvēki visi to pasi, ko esi darījuši, es vienkārši no viņiem dabūju burkānus, un pēc tam vispār uzmanāju, ka vispār izaugot sākus, es neko par to nezinu, es vispār esmu pilnīgi čainīgi šimī jomā, bet es tāds vēl sanāk. Tā kā jā, mēģiniet, es pati gribu redzēt, kā tas sanāk. Tā, cik piesakās? Es jā, mums vēl dar. Kurš saskaitīs un bieži tev jālaik, vai nu saskaitīs? O, atceries, nu jā, lai tu zini, cik tev jāatceries. Atceries, jā? Ok. Es vienkārši vitei palīdzu ar recycles nebūt. Vai jūs esat dzirdējuši kaut ko par augu mēle, ne? Jā. Tā? Jā, mēle, ne? Un cik es zinu, tad šis augs no Latvijas ir ļoti izzudis, pazudis, tieši tāpēc, ka viņi sanāk kultivēja, lai varētu krāsot vilnu dzīvi un iegūt to skaisto mēļo krāsu, kas nekā tik lieto. Un es dabūju no viena vēsturnieka, kurš bija atvedis viņu laikam no Vācijas, un tad man jāatrast precīzāk. Un es iedomājos, nu man sevīs, cik viņas ir, es pati nedabūju, viņas dabūju pavasaris vasarā pagājušajā. Man nebija laika viņas tā kā iesēt, es nezinu, kādas viņas izskatās un kas tur būs, bet es varētu ar kādu, kas arī gribās padalīties. Izmēģināt, nu tas process, tā kāds grib aizvēlties, pamēģināt dzīvi krāsot, diezgan nepatīkams, tur ir jāvāk kurīnis un tā, bet vienalga var pamēģināt izaudzēt šo augu un būtu labi vienkārši vēsturiski, kā tāds viņš sanāk pie mums ir audzis. Tādā ziņā es viņu padomu. Vai kādam ir interesi par tādu augu? Man ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tā, mani sauc Ance. Nu, es diezvēl pati ar lauksainiecību un audzēšanu nenodarbojos, bet man šāpīgi patīk šī kustība. Es tāpēc, nu, vienkārši tur ārši nauši vaļā, kur es tā staigāju. Un man pašai ļoti ir šo smilšērkšķi. Maniem draugiem ir brīnšķīgi bioloģisko smilšērkšķi audzētava. Tukuma apkaimē Tumes pagastā. Un viņiem ir dažādas Latvijā audzētas
smilšēju šķirnes, speciāli pielāgotas Latvijas klimatam. Un burauga vienkārši brīnišķīgi tādā mālainā augsnē. Un nu, šeit es vienkārši savācu pati pagājuši gadu, aizpagājuši gadu nu, sākus, jo man viņas vienkārši tik pašai ļoti patīk, bija žēl. Tā kā mēs tārā, un es pats nāc mēģinājums viņas sēt, un nezinu, vai nu jau kaut kas izaug, bet ja kāds bija pamēģināt, tad jums ir. Tā, cik būtu interes? Es biju pagājušu vasaru, man atzat būt diezgan daudz ārpus Latvijas, un vienā tādā arī sāklu mājiņas, ne gluži, bet atbalstu pasākumā, es satiku pārstāvis no šīs Archenoa, kas ir jau Eiropā ļoti pazīstama tāda pieredze bagāta sāklu uzturētāju un pavairotāju, un skatījos, kas viņiem vienkārši tur ir piedāvājumā, un klausījos, un tur vienmēr ir likti stāstīt ieģis ar dažādām šķirnēm, un man arī piedāvāja, man bija neērti neņemt, un tā, un tur es vienkārši tā iedomāju, es paņemšu rūzus, kas ir tāda smuki ziemcietīga, varbūt, ka Latvijā kādam noder, un te ir tāda maza, nu, tūkiņi, tā kā, nezinu, nāsim pats mēģinājis, bet tur pagājuši gadu es viņu tapuju un labprāt var kādam atdot. Kādam būtu interesi, varbūt? Jā, arī zinu, divi bija, jā? Divi bija. Jā, jā. Ir ziemas rūdzi vai tie bija, vai tu labi arī Jā, es varu izlasīt, tur ir ļoti garš atrast vārtu valodā, ja interesēs var precīzi nu, pārkūpot. Es nepaspēju tagad iepriekš, kur ir nu, viss aprāks parametri un tā kā jau pie Archenoa, kas ir nu, tā kā nopietnā veidā. Tur ir ļoti maz. Priekš rudzien, kas ir tā kā tomāk. Jā, jā, nu, tas ir simbolis īstenībā, jā. Tur var mēģināt. Šī ļoti dekoratīva. Tas iedod skolē izskatība, lai viņi pavarīt. Droši. Skolē pieteikt darbu, tad jau kādā citiem. Tā ir vienkārši, tas tā kā kolkoza. Kombaini. Jā. Labi, mēs tiksim galā, ko kas mums ir. Bez skolē tas būtu labi, ar spribulīšiem jūs varētu. Es šodien daudz savu šitās grības. Mēs tikai, mēs ne... Tāpēc vēl kāds vietas palīgā. Jūs atbrauciet palīgā, visu iestādīt saku, tad mēs to varam paņemt. Es tā kā atbildīju, cik var izdarīt. Nu jā, un tajā pašā pasākumā pie viena cita stenda, tur bija atkal citi tādi sāku lolotāji, un tā bija arī kādu vārdu atdētāva, bet es tiemžēl neatceros tieši konkrēti viena no tām vecām labības šķirnēm, kura, nu, te nosaukums ir Terzino, bet tieši precīzāk, es vienkārši nezinu, te ir internetu mājaslapja, kādam interesē pašam paeksperimentēt un pameklēt, tad te arī ir, bet ļoti nedaudz, tā kā, ko arī var kādam nadot. Kādam interesē, varbūt? Visi, kas var nākam būs tālestam par savu. Labi, bet klausies, nu jā, ir vēl tikai... Šitie tiesi, tur ir mazais. Es tam iedēju audzētāt. Jā, lai pavairojās. Jā. Nu, un tad pēdējais īstenībā es pat nezinu, vai no šitām vairs kaut kas uzdīgs, jo es viņu bija galīgi aizmirsus vienā plauktā, kur mēs ar Sandru bijām aizbraukuši toreiz uz to Segers, nu jau pirms dažiem gadiem, sāku mājas pasākumu, tur viens brīnišķīgs bulgāru zemnieks, kurš, manuprāt, tas bija tieši viens no tiem, kas bija arī intervēts šajā filmā, kas stāstīja savām pupiņām, man uzdāvināja no vienām no savām šķirnēm šīs, no kurām viņš bija ļoti lepas un ļoti priecīgs. Nu, šādas te pupiņas. Un tā kā es viņas pati arī nāksu pavairos uz tā, es nezinu, vai viņas vairs dīgs, vai tu viņas ir sausā vietā labāts visu laiku, vai jau ir mēģināt. Tā kā, vai kādam jums interesētu? Nu, šādas. Es
Paldies. Kurā ir šīs paudzēs vismaz rīdzinieki dzimuši ir piedzimis viens bērns, manu meita, kur ir, nu, pilnīgi vai viņš šeit iederētos jums simtprocentīgi. Jo viņa pēc universitātes Latvijas universitātes bēgšanas ir divus gadus mācījusies biodinamisko lauksaimniecību Anglijā. Botanviliņš, kas ir apmēram 60 gadu garumā, nodarbojas ar biodinamisko lauksaimniecību, tā ir skaitā, ko viņi tur vēl visu dara. Un arī tās sēklas, kas tur, ko mēs redzat, ir tātad, nu, vismaz 50, ja ne 60 gadu, teiksim, zināmā izcelsme viņām. Nu, gan ne Latvijas, bet Andru variants, es nezinu, cik tur daudz, varbūt, ka tas varētu palikt skolā, jā. Kaut ko mēs tur esam mēģinājuši manā ļoti, ļoti nabadzīgajā Jūrmalas augsnē audzēt, bet arī ar to nodarbojas mana mamma, kurai ir vec un ir tā latviešu vajadzība, teikšu, ir radusies. Bet tas mans vecums ir Ilze Žovas jau otru gadu trūkotais vienam kalendos, Marijas Tūnas, ko es saprotu, šī ir tādā, komplektā nāks arī pagājušā gadu, kur tur arī ir modrīs vietas, piemēram, ar kaitētiem, ko nodarboties. Jā, pēdējais man žāl, ka man neesi tieši dabūjus kaut kādu, ko, ko varētu naudot ārstēt, jā, un nevarēju šodien kopā parunāties, tā kā, tā kā es jums neko vairāk sēklām, bet ne, bet tur ir katrā ziņā informācija tām vakciņām, kur arī viņi kādu internetā visu iespējamo, kas Botanviliņš Kankevis ir tā kā starp citu, es jau droši vien arī zinu, ka Latvijas vienīgais Kempitovs Rūškalni, kas ir pie Rancēnums un Valmieris, viņa arī biodinamiski ar sēklām alevēs un preparāts gatavo katru gadu. Diemžēl Demetē sertifikāti viņiem jau pienāktos, ja viņi 20 gadus šādi, vismaz 20 gadus šādi darbojas. Diemžēl šis sertifikāts maksā diezgan palielu naudu, bet ar to viņi nevar vien, nu, spiest priekš uz savām vakciņām, bet es zinu, ka Ievas un koprātīgi strādā un tur varētu kaut kādas vakcīnas smeklēt. Nu, kas šeit ir, nu, kā jau, kā jau pēc vismaz 20 gadus godprātīgi ievāktas audzētas, viņiem ir ļoti, ļoti skaisti. Siltumnīcas šī īpadnējā veidā uzbūvēta kā, kā nu bija tas sarežģītais vārds, dedaka ēdurs, ne, bet jādaži valdurskos arī ir, viņš kā bērniem ir rāpošanai, bet Rožkalnos ir siltumnīcas. Viņš ir kaut kāds lopas, jā, tā kā, bet es zinu, ka viņi katru gadu izsūdīja preparātu gatavošanu, un tad var daudz mācīt, mācās un vietas. Zinām, ka šī gada reklāmas pauze? Ir reklāmas pauze, jo viņiem ir mājasplata, www.rožkalni.lv, kur jūs varat to arī skatīt. Arī vien vērtīgi. Rožkalni.lv. Arī Facebook lapa viņiem ir, nu, vairāk mazāk viņi žūra, bet mājaslapā viņi vienmēr arī izsludina atvērto durvdienu, pagaidu, ka bija 16. Maijā, piemēram, bet arī tā preparāta gatavošanas dienas vai kaut kādu lekciju dienu tieši, bet nu teica. Par biedeņu vakcinēs. Cik es zinu, lai filmētu, vajag atļaut. Jā. Jā, jā, jā.
Visus pēc kārtas var nefilmēt tikai tos, kas runā. Ejam uz pusdienām, apskatīsimies,
Tā ir, vai mums vajag šo tentus, vai nevajag? Bet mēs sākam mēžam ar liekumu, lai man jāgaida atlapu šī Tas ir draugos jums, ja? Jā, var caur šito, bet te kāds grib var pasēdēt, paskatīties bildiņš, rekrutu apakšā zemenīti, ja, tur ir vairāk garāka sēri, var pasēdēt, paskatīties bildiņš. Kas tas ir kodas paskatīties? Par bildiņš parādīt. Var nākt pie manis, Sandra saka, sūta pie manis, tos, kas ir reģistrēt. Tā, citas bildiņš. Tā, Ja trījās daļās jāsatot burciņtīnās? Tikai trīs bija, jā. Četās bija tikai trīs. Tā kā, jā, samiks ir veikta. Ir zināt,
Tagad man liekas, ka tie man šķiet izstāstījis, vai kaut kāds... Es pa medu neesmu, es tā esmu medu dažādu plēsību. Uz pušītēm sadu. No, ar labām lēdījām man ir, ar redziņu man ir vienkārši samarbīru. Kā viņu, bet pērkotskundze, mēs nebrosījām, viņai ar mašu, mēs tur speciāli stils, no mēs arī taisījām tos mēdus maisījums, mēs tur visu spētījām. Viņa atraušu, tas ir dēļas, bet mēs viņam iedabim no bibliotekas. Un tad mēs sapratām, ka, nu, viņiem taisījām. Lai viņš pieredzīstrējās, nav tādā pareizi. Tā, galvenais mums sāk to sistēmu, lai nesajūtu. Tieši tā, tieši tā. Tā, nākošais būs šis, jā. Tu varbūt vēl kaut kādā? Nē, es jau pieredzīstēju šis. Tā delikatēs arī pār 30, jā? Jā. Kur tā ir kādāta? Nu, to arī mums atveda no Lapnaša ciema. Vienkārši pazīstam, mēs tur viņu audzēja savā, nu kā, pie sevis viņu atveda mums sēklis. Tu gadā 81. otrā gadā izmēlas vēsturā. Un protams, man neatnāca, kas man visarunāt filmēt, vai es astanos, vai kas es neatnāca, es viņu arī paredzīju. Šitāds ģeniāls pasākums. Free Latvija man ir, YouTube kanāls ir Free Latvija. Un tur jau 2000 dokumentālajā video ir. Visu, ko dar, es visu filmēju, tik un tā. Ļoti labi, jā, es arī Jā. Tās zemenītes interesantas, ja? Jā. Kas viņā pagārši ir? Nesaprotam, eksotiska garša. Eksotiska garša. Eksotiska garša. Avenās, gazeļu. Tā, nu tas ir tāds labi. Viņas tādas, tāda izmēra apmēra. Lielākas pa mēnesi zemenīm. Jā, es varu iedot. Un šitas te čuda svete, jā? Šitas vēl man nav, jā. Istinājumi ir. Šitas ir čūdas svētas. Šitā pastāvās mēs remontu. Jā, es domāju, jā. Nu tāds krūmiņš. Kādēļ jums ir tik daudz to logu viņām? Šitāds te krūmiņš, jā? Kā jūs to piebūrāt? Šitāds te krūmiņš, arī smuki ziedre, kā paliek gatavs un visas tā uzreiz. Nu jā, nu viņām spēka nav visā. Nu, odziņas ir tādas. Vidēji. Bet tu tik šātrīgi maziņas arī viņas nav, jā? Nē, nu šitādas, tas ir maziņas vidējas un maziņas. Jā, šitā tā lielā oga, tā ir tā. Jā, pēc kad jums labāk zvaniet, un mēs varam apgrīties un parādīt. Tā mēs īpaši izvēlēt, kur nedēļ. Tāpēc jau saugi. Jā, nu jā. Tāpēc dārzniecība ir nosākums slinko, jā? Viņš sauga tāpat. Nu, tu varbūt tā arī būs jā, vairāk jācerčās slinkot. Nevajag iesprinkt uz visādiem tiem mēslojumiem un ko. Šita tētās galerijās jūs tur varat atrast arī visus tās pamācības, viss tas, kas... Viss ir rakstīts bildēs īstenībā un komentārus. Cilvēki jautājas, tur atbild. Un
amerikāņu brauc, amerikāņu kuģi. Tie amerikāņu kuģi viņi atveru. Amerikas aļas? Jā, jā. Bija tur priekš tiem kombinātu priekšniekiem, lai varētu audzēt to šķirni. Kas te šeit esi reģistru? Tu tās saņemtajām, jā. Nē, nu tās, kuras iesniet. Jā. Man Un cik viņš liels izplašās? Cik viņš izplašās? Ar metru vairāk? Nē, viņš tieši var paģert tev to apkārtu. Kā laiku? Kaut kādu metru, un tad teiks, es viņu vairāk laižu kaut kādu koku saukšai vēl kaut ko. Nu. Viņam nevajag mērķināt, jo tas jau pie zemes un zemes apkārtas pajāvums. Es neesmu novērojis, nē. Šis no vienas vietas, kur sāk, nu, un palaidu, tad es viņu... Skaidrs. Čirbi kokos? Jā. Jā. Viņš ir vieglis, maziņš, viņam tur patīk. Vēl vajag tās lapīt? Trīs trūkst. Viena citro lielāna lietas, viņa esasīs tur, ko ir viņa visādām augu eļām. Bet tas būs tur, kur Randa. Es tā, kur ir Randa, to groza ārā. Kur ir Randa? Randa, bet tur, kur mēs ēdām. Parādi tikai tā vispārēju, kad vienkārši lai aiz... Bet viņa mums atnes to šķirni. Tā
Ļoti grūti būs pēc tam atcerēties, kur vicināja roku. Kur vicināja, vai ne? Es jau sāku... Viss būs vienādās baltās paciņās. Pilnīgi neskaidrs. Jā, es jau sāku plociņā pierakstīt pēc tam pie kā es piesakot. Es jau varu... Es teikšu vēlreiz, kā es atcerēju. Bez maz vai jālūdzi tiešām katram atkal tur parādīties. Bet tā jau teikti, kad jums tiek pareģi un visāk. Un tad var izdalīt, ne? Tad ir. Tas būtu labi. Citā viss uzkopis tur. Kur ir? Neko nevar saka. Kur ir tās tās visas? Tajā groziņā. Tajā te. Tā ir groziņā. A kā tā dalīšana notiks tagad? Jā, pēc tam ir tagad vēl kā neko nedrīkst, ne? O, nopiet? Jā, jā, jā. Jā, izsnē, un tad attiecīgi saka cipari, un tad ņems to, ko... Nu, tā, ko tas pieteic? Lai es sapratu no sanas, ka būtu jā, ka viņa teica, jā, vai... Tikko es biju, es ka ne... Nē, nu pareizi citādi pilnīgs bardaks būs, neko nevarēs saprast, ne, ko... Tās izvēra visas, un man ir jāstāv, tas nevar saprast. Nevar saprast ar indus, jo tas ko... Es atcerēšos, ka tās ir tās jaunās šīmās. Tās būtu tās ir tās. Tās ir tās. Bet būs cekli. Ko es notiek, ja prādu? Wow! Es esmu savu iznāstu no šādu. Tas ir rūrīgi Rakstīts Indra. Indra, kas ir Indra? Ole. Es gribēju šito. Ikšķile. Jā, šito. Tas ir mans. Jā, es gribēju mazus višķi tās būtības. Jā, atrodās pareizi. Tā, ko šautais jūs, kā jūs to? Mamma. Pieaugušajiem, jā. Piekdienās desmitos. Tad viņam brauc no Rīgas, ja? Jā, viņam brauc. Un tad jau būs tomēr jābrauc šur. Viedība ir šķils tautas skola. Tā, nofilmēsim reklāmiņu, uztaisīsim šitai grāmatiņai. Piekdien, nē, no rīta. Desmitos naktī, ne tagad. Jā, tad tu gribi mācīties koku? Nē.
savu filmu atbūt šitie, viņš ir koplētāji arī, simts gads nav turējis ko. Es nezinu, simts gads, ka šī mazā. Viņai tev šito grāmatu aizmāk? Aizies. Es teiksim, man nemīlam vairāk, ja viņš gribēs mācīt. Nu, jāpaskatās. Bet, nu, viņš taču ar Jungi ir paldi atpūtušās atbūtas. Lāstas, tu viņai, ja tev nekas nav jāpērk, ej YouTube, kūkus, dziesmu, vēsturēji. Sakot, tas jau, nu, jau ir vairāk socializēšanās un pusēm. Man vajadzēja tūdīt. Es nejāk, bet uz to izdalīšanu būs baigi smāks. Aha, viņai visi YouTube ir, ja? Nu jā! Ko tad šito? Ko tad šito? Nu to tagad tas ir Indras redzēs, kā mēs to visu salīsim. Jo tur ir jāzina, ir cilvēki tikā paņemt, viņam jāatrot, ir vietā. Zini, kas, ko es gribētu tāpēc vietā? Ir Regīna sieņa. Man nav jādod atpakaļ. Jums jā, bet sēklu bankā. Tā ir sēklu banka, tur ir. Karotas? Es nezinu. Viņš šitais, ja? Ir bītājs. Tā es savai draudzenei učī kuri ņemu. Biblioteka un banka ir dažādas lietas. Šitā ir biblioteka. Sēklu bankā ir daļas rūķis, kur visu sasaltēm tur. Šitā ir biblioteka. Nejauc. Jau no sākuma. Biblioteka. Vēl jāpaskaidro. Neko nevar saprast. Sēklu banka ir Latvijas sēklu banka, kur atrodas Salaspilī. Mēs žielā 4. Un tā ir valsts uzturēta iestāde, kurā sēklas tiek Latvijas sēklas šķīra materiāls no zinātniskiem instrumentiem ir paņemts sasaldēts un iepazīt. Pareizi, jā. Šeit ir sēklu biblioteka. Nu jā. Caur kuru sēklas ceļo no viena sēklu lūkotāja pie nākušā. Tas, ko mēs šeit ietam savā kopiešu Latvijas dārzi, kur ir tās šķīras no mūsu senču audzēju paudzes, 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 atvest uz šeit, no šeit, un mēs ietam vēl esmas trīdu, kuru izaudzē. Tā viņi jāatnes apakaļ, viņi jāpavēro un jāatved apakaļ. Jā, aizmirst grāmatu, izlasu, mūsgadījumā izaudzēju, iegūstu sēdu un atlas apakaļ. Par kvalitāti atbild katrs audzētājs. Tāpēc, ja piemēram, tu paņem no sēdu biblioteku, tad tu zini, kurš to sēdu ir audzētājs. Par visām slimībām, par visiem kaitēkļiem, par visu audzēšanas gudrībām ir kontakts ar audzētājiem. Šis ir tāda satikšanās vieta.
Lieliski, lieliski. Cik ilgi šīs turpinās jau? Tik mēs tik atklājām. Ah, šodien pirmo reizi, ja? Ah, skaidrs. Oh, lai top. Mums ir paveicies, uz pirmo reizi esam atbraucis. Nu, ja? Nu, jā, nu, tur Guntra vainīga. Viņa teica, es tagad rīkošu sēku maini, mēs atradīsim, nu, tad ir jāver vaļā bibliotekas. Es tagad man nekā nav gatavs. Satājis. Vālači. Kā? Ūdentiņš, redziet, kā ietonēts ar pozitīvu informāciju. Daudz nekā nesaprotu. Ko tu nesaproti? Mīlestība, to esi labs, nu? Nu, ļoti pozitīvs ūdens. Padzeries un kļūs ļoti labs un mīļš. Šo tāpēc esmu labs un mīļš. Ļoti labs un mīļš. Ko es ņem nekļūs? Jaunie ērziņi. Jā, es gandrīz stāvu kaut kā. Ja tādu saldāki patīk, tad gaišais sākums ir Sakiet lūdzu, kas mums šeit ir? Te ir Neslinko Tomāta sēklu kolekcija. Var dabūt sēklus un drīz jau būs pēc mēneša jāsēju šeit iekšā audzē. Ak, tā gan ko. Un no kurienes te tās ir atnākušas? Rīgas rajons, Čekavs novads, Piturga. Vareni. Un kuras jūs ieteiktu? Vau, ietekam visu šitāt, jo mēs šeit atlasam tikai labākās. Te ir visas dižas, ja? Kuras Latvijā slikti padodas vai kuras negaršo, tas mēs neaudzējam. Jo pamēģinājuši mēs esam ap pāri pa tūkstot šķirnēm, bet nu tā kolekcijā, kad 500 esam atstāvuši. Tu visas labas, ja? Visas lieliskas. Jā, re, kur ir. Re, un kā tad viņas vienkārši ielikt ūdentiņā drusciņu un pēc tam podiņā, ja? Nu, nē, ir izsākt lietu, lai sēklas noņem. Sēklas nav tik vienkārši noņem. Sēklas vajag zināt, ko, kā darīt. 30. janvārī būs lekcija, tur viņi stāsties, kā viņam sēklas, kā viņam stādus. Un arī augumā nav. Bet es domāju, stādīt jau nav tik sarežģīti. Iesēt jau nav tik sarežģīti. Ienākšanās laika visagrāk. Viņi no, sarežģīti ļoti nav, bet daži knipiņi ir jāņem. Daudz cilvēki jau paņem sēklas, bet uzvanu, vai viņam nedīkst, vai viņam neaug, vai viņam nīkst nos. Tā kā vajag tik šo vēl. Jā, kā banāna džekar, liels džekar, bet tomāti ir tāds slaidrs. Tas ir tomāts, kuram ir tās rieviņas. Nē, nē, tas ir lotrīga. Jā, lūdzu. Tas ir kā, nu, tā kā salīdz no daiviņa. Jā, tā ir lotrīga. Sarkana, dzeltena, rozā, trijām krāsām. Es vienšu rozā. Rozā. Nu, visražīgākā ir dzeltenā, visražīgākā es teicu. Vislielākie augļi ir sarkanā, jo viņai kādreiz ir, nu, tiešām ir milzīgi. Rozā ir tā, nu, lielāk, mazāk, bet tā forma ir pilnīgi. Pagaid, es vēl neesmu teikusi, es vēl ilgi.
Nu, izvēlies, ko mēs pirksim. Ko? Izvēlies, kuras mēs pirksim. Viņš jau pat dzīvies. Nu, kā jums iet Andele? Esat kaut ko pārdevuši? Ko te pērk visvairāk? Riekstus? Saules puķu sēklas? Jā, beidzās, jā. Un žāvēt banānus. Un žāvētos banānus izpirka kā... Jā, tāpēc, ka bija tikai 12. Bet linds sēklas jums vēl ir? Jā. Un cik tad tās maksā? 2,50 €. Tās ir labas, jā? Jā. Nu, es tev teikšu, nav nemaz tik dīžas. Tikai gadu derības, jā? Nu, varbūt arī tā jābūt, es jau nezinu īsti. Bišu maize. Kas ir no jums? Jā. Cik te tāds mums iet? Jā, gadu mums atpakaļ. Jā. Šitās tie ir pa 5. Skaisti, ļoti skaisti. Jā. Šitie ir tomātu sulēri no tām sēklām, ko te tirgo. No tām nu, tur ir ļoti sēklu. Daudz to sēklu. No tā, jā. Un daudz dažādu. Man ir 25 šķirnes te iekšā burkā. Ļoti maisīti, ja? Kādu gribi? Nu, kādu dos, tāds būs labs. A kādu gribi? Nu, šito. Vai to? Šito. Tas tāds šitā... sēklaināks. Nē, tas ir ķiplociņš. Tur... Ķiplociņš, jā. Ķiploku nu, pulverītis tur redzams iekšā. Tas labi. Uzdos garu. Viņam ir čilī vairāk nekā ķiploku. Viņš tagad salda. Andi, te ir čilīs klāt. Kad sasalo? 7. oktobrī, kad tie tomāti sasalo, bija tas salda. Viņi dabīgi sasala. Visi ir dabīgie procesi. Vai bioloģiski sasala, kā lai saka? Piesakies. Var dabūt pagaršot? Jā, bierīgi. Ja vēl iedos kaut kā ziedojumu, tad vēl vairāk. Tas jau pārēduši pa zīdojumiem. Tas jau nebija ar čiliju. Tas ir cits. Tu jau dabūji bez. Arī, kur tas jau iet uz beigām, tāpēc... Viņš ir pilnīgi čili narkomāns. Bet tas arī, tam arī čili. Tam arī ir, jā? Tikai tur ir cita garša. Smaidīja būtā mācīja. Bez tā garša. Nu, šito pagiršu. Bišķiņ, paldies, lai citiem kaut kas paliek. A man ir vēl. Nu, es jau tagad pieradu pie tā pirmā. Nu, kurš labāk? Nu, tas čiploks, protams, mani jau ir piesavinājies. Nu, kurš labāk? Nu, čiploks, protams, bija garts bez galva. Tad, kad šito visu izdzēs, ko bez čiploks. Tas ir bez, jā? Mhm. Jā. Un tomāt seminārā 30. janvārī zinātņu akadēmijā, tur būs
piecas šķirnes točas, varbūt sešas. Tomāts sūls, jā? Jā. Būs šitāds vēl, kas man vēl. Ļoti garšīgi, ļoti. Mēs cilvēki. Tā, nu es sākušu iepirkties. Nē, pārāk. Kas tas tā?
Ieviņas? Jā, tās ir ieviņas. Latvijā ražas. Latvijā ražotas ieviņas. Ja domāju, ka zaparāk ir tikai viens, kam to saskatīt.